Čau! Čau! Nu, braucam? Kas tev par tonalitāti ir astoņām zīmēm? Nu, ko tu atkal par tiem sīkumiem nori? Tagad dziesmu svētkāds mums jāizdomā un jāsaprot, kā mēs piesaistam jaunos dziedātājus. Mums tuvojas dziesmu svētkoru kari. Padomā par to. Stop! Stāvi! That ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Ko tu redzi? Nu, mums vajag dziedātājs, lūdzu, nāc uz kur, tiekamies.